Re! Viss ēters ir te! Man bija doma pašam kaut kad, ka nu, cipa taisīt kā objektus. Gleznotājs un grafiķis Māris Čačka strādā intuitīvi. Viņš klāja krāsas un neveido precīzi portretus vai ainas. Viņam ierosmei nav nepieciešama fona mūzika, jo pats process ir kā meditācija. Manus darbus jau pamudina arī tā daba, kurā es esmu vienmēr bijis kopš agras bērnības. Un arī šī te dabas klātbūtne man ir klātesoša gandrīz vai ikdienā, sākot no agra pavasara līdz vēlam rudenim, kad ir sezona, kad var rušināties un strādāt. Šī te kolorīta noķeršana dabā un tad atkal intuitīvi ielikšana jau mākslas darbā. Izstādes nosaukums Neirotaciņas ir kurators Ingis Šteimans sameklēts no neirozinātnes rakstiem. Jo mākslinieki darbos ir stāsts par mūsu uztverē pastāvīgi plūstošo informāciju un tēlu upi. Izstādes lielajā zālē eksponēta akrila slaiņos veidotie darbi uz audekla. Liesnieciski man bija interesanti sekot tam, kā dziest un uzplaiksnī šīs spilgtās krāsas, kuras ir gan raibas, bet tāpat laikā tur ir ārkārtīgi patiesi. Bet tad, kad tu klāji melno? Tas nav drūmais. Tas drīzāk ir tāds dziļais un varbūt tas, kas nāk ar tādu vairāk pārdomāto. Tomēr vajag šo tetrakumu piezemēt un reizēm es ar to arī kļūdos. Māris Čačka ir grafiķis, kurš gleznās arī izmanto grafikas tehniku. Un viņa darbi to plaknē. Grafiks var aplūkot no dažādiem skatu punktiem, un ikreiz rodas citas asociācijas. Tās ir takas, kuras var izstēgāt. Darbi ir kā tādas atslēgas un stāstiņi katrā no takas fragmentiem. Te pašā laikā izjūtot šos te manas dvēseles stāvokļus, kuras esmu uzlicis uz viena vai otra materiāla. Gleznās viņš vēro līdzcilvēkus un velta viņiem šos vizuālos veltījumus, kurus viņš mēdz saukt arī par portretiem. Māra Čačkas vērienīgajā personāla izstādē Neirotaciņas no 18. februāra Rīgas mākslas telpā aplūkojami 60 darbi. Un 19. februārī trijos pēcpusdienā mākslinieks aicina uz sarvi. Ilze Strenga, Kristaps Dobrovskis, Latvijas